Re, viss ēters ir te! Labrīt, valsts rietumos debesis ir apmākušās, vietām arī nedaudz līst, bet citviet gan jau starp mākoņiem spīd saule. Rīts vietām ir dzestras gaisa temperatūra pazeminājusies līdz plus 7, plus 9 grādiem siltāks Kurzemes piekrastē, tur līdz plus 14. Dienas laikā mākoņu būs daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies, un šodien nokrišņi gaidām galvenokārt valsts rietumu, tāpat arī centrālajā daļā, bet to intensitāte būs ievērojami mazāka nekā iepriekšējā diennaktī. Dienā gaisa temperatūra robežās no plus 13 līdz plus 15, nedaudz siltāks Kurzemes rietumu piekrastē tur līdz plus 17, plus 19, bet valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains, ziemeļu puses vējuši līdz ar to šķitīs, ka ir nedaudz vēsāks. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd gaisa temperatūra ap plus 10, plus 11 grādiem. Dienā mākoņu būs daudz, dienas gaitā brīžiem ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, tomēr brīžiem debesis arī skaidrosies un uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra Rīgā līdz plus